Христос и Стас. Tātad
Praktiski vienīgais mākslas pasākums, vizuālās mākslas pasākums, kas Liepājas vārdu nes pāri Lielajā. Par to jums liels paldies, protams. Tu pats esi pelnījis vismaz par katru gadu vienu nelietotu otiņu. 20. Gribu pateikt, ka nevajag novērtēt šo pasākumu par zemu, jo īstenībā kopš Lielās brīvlaišanas, nu praktiski jūsu ģimenīte ir uzturējis profesionālās mākslas aprit Liepājā. Tā sakot, mūsu brīnišķīgā pilsētā, kur nav nekādas infrastruktūras, lai profesionālā mākslas varētu dienu dienā apritēt un mainīties idejām, tātad paliek tas vasaras manēris intensīvais, un tas nav slikti, jo pašmāja mākslinieki, kas uzrošinās viņā piedalīties, kas sevi salīdzinātu ar citiem māksliniekiem, un atrast savu vietu, tā sakot, salīdzinoši. Jā, es tev novēru. Vēl ne tikai 20 kopladnē, lai būs. Es tā, tas ir tāds, kad mēs to sākām par tām lietām un es tos, kā būs ar mums, kad es būšu Aldu vecumā un es būšu ļoti pagodināts, ka man atzvaicās jaunie mākslinieki, kā tik stāvām. Es vienmēr ļoti, es nemazākā mērā nekad to nenovērtēju par sēršu Aldu dalību, bet nevēlos gan visu citur. Un es ar to jau droši vien vairākas reizes es teicu, kad caur šiem pleneriem, mums pleneros ir piedalījušies ļoti labi zināmi Latvijas mākslinieki, kur savā laikā es tikai sāku interesēties par glezniecību un toreiz padomu laikos diezgan daudz izdevu dažādas grāmatas. Un pēc tam šie autori bija manās pleneros, jā. Gan Virdu Bauman un Ģērmaņi un Silvija Meškona, Nelais Jāzevs Pīgoznis un vēl veselu Irkana, jā. Tā kā es to vienmēr ļoti augsti novērtēju, bet tas viss notika tieši tādā dabiskā veidā, nevis kā tagad ar lielu naudu, bieži vien cilvēki kaut kā ļoti ātri izšāva savos projektos to pūvēru, bet tieši ir patīkami. Es nesam kaut kur Liepājas avīzē lasīt, tur bija tāda ausuma teicienes, varbūt viņš kaut ko tur nepareizi izfrazējuši, bet bija nebaidieties par to, ka jūs lēni miršaties, baidieties, jūs stāvot uz vietas. Jā, ka teiksim, tas nemaz nav slikti, jā, bet galvenais, kad ir priekš. Un tā, bet, protams, viss tas ir jāapzinās, un es varētu tikai tā, vēl jums pateikt tā, kad 50 pāri gados mēs vēl ar Ingu esam izlēmušies uz vēl vienu beidzumu ar savām vārgajām miesiņām, vēl kaut ko klāt, Liepājām, godīgi jūs pateikšies, būs nav vēl atlāk. Mums vēl ir ieceru vēl uztaisīt maz vietiņu pilsētas centrā. Es jau te vairākas gadus runāju, ka mēs ļoti gribam, man liekas, publiski arī jā, un tagad mēs tam jau ties nopēc tuvojamies, tā kā, ja es esmu spējīgi vai gribat materiālu vai morālisku, tad palūdziet Dievu par mums, vai arī, nāciet par mums tik māc. Mēs viņu ieguldīsim, mēs nebrauksim uz Spāniju. Un tā kā tas ir tas, kas ir, tā teikt, atkal tāda intriga, kurai, protams, vajadzēs vēl diezgan ilgu laiku. Nu tā tas ir, jā, tā kā, nu, bet mums mēģis nav kaut ko pierādīt, bet kaut ko. Jo gan arī šī māksa, gan arī Aivaram, ja sākus esmu glēsot, tā kā viss cīn. Nu jā. Es tev atkaļu. Tas ir sādāms. Nāciet ciemos uz mūsu mazo dāzi. Sveici, mākslinieki, kungs un dāma, jā, šajos jūs un mūsu svētos. Jūs jau paši jau pamatoties, ka jūs esiet mūsu mākslinieks labākās tandēmas. Ar to mīlas tikāda par nāvi un tāpēc visi arī šeit. Tās ir pamats. Jā, beidzot, lai vēl nopildāt. Paldies, ir dīkst. Es tikai pateicu, protams, arī visiem iepriekšējiem Liepājas kultūras pārvaldes vadītājām, pateikt, paldies. Tagad ir tā, ka sanot, nu mums ir gan mēru vietnieks kungs un arī Latvijas kultūras pārvaldes vadītājs ir kungs. Tā kā,
Un bija tā, ka līdz 2000. Gadam es 3 gadus braucu gadu nogalē uz Norvēģiju. Vienkārši atiet no tā rekretīja perioda, kas bija toreiz gadrīz vai gluži. Un Valds man tad sazinājās ar Ingu, viņš saka, nu tad viņš bija tas, kas atcerējās to laiku, kad vajadzētu ielikt aizlikt vārdu par Aivaru Glenēju kultūras budžetā. Jā, tā kā par to, Valds, tev liels paldies, jā, jo bija tā visā tieši tā klupšanas atmiņa un brīža un perioda. Tā kā, nu, protams, Valds ir ļoti daudz palīdzējis arī tieši konkrētu Glenējām, vienmēr pa visām citām lietām, kas būs kur. Es tā jau laikam vispaties. Paldies Ārvam, ka viņš man tā saka, es gribu jums teikt, neticiet viņam nevienā vārā. Jo es daudzus gadus, jo es jau kā mēbeltē Liepājas kultūrā esmu sen, un kad arī katru gadu Aivars atnāca pie manis un teica, viss, ar to beidzam, nekas vairs nebūs, nav nekā, nekad nav nekā bijis. Nē, būtībā viņš saka, ir bijis, bet uz priekšu nekas nebūs. Naudas nav, mākslas nav, es neesmu, bet kā jūs redzat, viņš ir, tā kā, es negribu teikt, ka viņš ir kašķēks, bet es domāju, ka pateicoties labā nozīmē domiem cilvēkiem tev un visu mākslinieku komandai Liepājā, tā ir nenovērtējama vēsture. Jo noteikti, kad ja gadījumā, teiksim, kadreiz notiek kaut kāds liels kataklizms un kaut kur sabrūk, tad izņemot ārā šīs bildes var rekonstruēt to, kāda ir bijusi Liepāja, kāda ir bijusi Liepāja, kā viņi ir attīstījusies, kas ir mainījies. Un es gribu jums teikt vislielāko paldies, jo māksla tā ir tā valoda, kur saprot visi. Nu, klausies, ar to grāmatiņu lielo. Un tā mēs te sacenšamies. Es jau kuro reizi varu pateikt, mēs ar Irīnu nostrādājam, ka jūs 10 gadus Irīnu nostrādājam daudz vairāk tāds Liepājas kultūras grāmatiņā. Bet kad rīz līdz norietam, mēs bijām blakus kambarīšos, līdz Liepājas tipogrāfijas norietam. Mēs darbojamies blakus nedaudz tādos kambarīšos. Un es zināju, ka Irīna ir beigusi Maskavā institūtu un tā, un arī kaut kāds grafikas darbs bija redzējis. Bet tikai nu tagad pēc tam kopā kaut kā ar mūsu maniem plenēriem un vēl Irīna atrada jaunu elpu un prieks par to mums, kā saka, ka mēs varējām viens otru pat pabalstīt un iedvesmot, tad mēs visi tādējām Liepājas labad un tiešām stāv plākus. Kaut kā, ja jums ir laiks, jā, tad nu, tur ir krēts arī būs. Tagad jūs satat varēsiet pārējais paklausīties mūsu paspēlējas Edgars. Dzīvo mūziku, jā, arī, un nu, kāds, vēl kāds minūtes 20, un tad, jā, tomēr, nu, es būtu priecīgs redzēt, tur ir arī mākslinieki, kas jau ir aizgājuši, un pasāk, nu, paldies! Tā, te mēs stāvām pie Kristīgas aietnā, karos to es mēs paņēmām, jā, Nē, tur kaut kāds bildi vai iekļējies visai tā. Nav pēc kārtas. Vienmēr ir jāpēc. Пусть боится мы волка и сам.
čas mi valšenuju. Kosi tri trabu, a nam vse rano, a nam vse rano, pusť боимся мы, Бога и сову. Все, петь. Привет, спешу показаться на глазах. Не жди меня, мама, хорошего сына, твой сын не такой, как был вчера. Меня засосала опасная трясина, и жизнь моя вечная игра. Поем все. Меня засосала опасная трясина, и жизнь моя вечная игра. Vino grijo, skrubeljama, vin skrubeljama. Znači, to je samo